15 very sweet years. Ir bijuši 15 ļoti jauki gadi. I noticed two things in those pictures, though. Vēl par kādu lietu tajās bildēs. First of all, my hair is getting gray, Mani mati kļūst and I sīkāki. noticed Anda was pregnant in every picture. Es ievēroju, ka Anna katrā no bildēm bija stāvoklī. As we were praying at the beginning of the year about whether God would lead us to Latvia, Kad mēs gada sākumā lūdzām Dievu par to, vai Dievs mūs atkal vadīs uz Latviju. I realized I don't know how many years God will let us come. Un es sapratu, ka es pats jau īsti nezinu, es to nevaru zināt, cik daudz Dievs mums jau šeit būtu. And the older I get, the shorter amount of things that God tells me because He knows I can't remember very Jo well. vecāks es kļūstu, jo mazāk Dievs man atklāja, jo viņš zina, ka mana atmiņa arī paliek arvien sliktāka. So He just gives me a very little bit. Tāpēc viņš man mazliet tikai atklāja, lai es varētu And atcerēties. Kathy and I have been through about a year and a half of very busy, stressful time. Un mēs ar Ketiju esam piedzīvojuši diezgan tādu aizņemtu laiku pēdējā. On her job, they joined with another company, and everything in her job changed. Ketijas darbā bija izmaiņas, jo kompānija tur apvienojās ar kādu citu, un daudz kas mainījās. Her responsibilities became much more stressful. Un viņas šie pienākumi kļuva prasīt daudz vairāk stresa. And in the church that I serve, our senior pastor, he left about a year and a half ago. Un pirms pusotru gada mūsu draudzes vecākais, tas galvenais mācītājs aizgāja no mūsu draudzes. And so I've been doing most of his job plus what I used to do previously. Un es darīju visu šo laiku viņa pienākumus un arī plus vēl to, ko es pirms tam jau darīju. And so we weren't sure if we needed the stress of one more thing to do this summer. Tāpēc mēs nebijām pārliecināti, ka mums vajadzētu vēl tādu spriedzi, vēl kādu lietu šovasar darīt. But as we prayed about it, God put our hearts back in Latvia. Bet, kad mēs lūdzām Dievu par to, Dievs mūsu sirdīs lika Latviju. And the reality is there's not a more peaceful place for us than Tulsa. Un patiesība ir tāda, ka nav mierīgākas vietas priekš mums kā Talsi. And I knew I didn't want to have a large team because there's more stress with that. Un es negribēju sapulcināt lielu komandu, jo tas, protams, atkal prasītu būt stresaināks laiks. And so I knew that it would just be Kathy and I. Un es zināju, ka mēs šoreiz gribam braukt tikai es un Ketija. But I think it's the best team I've ever had. Bet, man liekas, ka tā ir labākā komanda, kāda ir bijusi. And we want you to know we are coming to Latvia to rest. Es gribu, lai jūs zināt, ka mēs atbraucām atpūsties. We're giving our mornings to God for quiet time. Mēs rītus veltīsim klusam laikam kopā ar Dievu. But in the afternoon and the evenings, we just want to be available for a prayer ministry. Un tomēr pēcpusdienās un vakaros mēs gribam būt pieejami, lai jūs kopā ar mums varētu lūgt Dievu. God has really spoken to my heart about my own ministry, even in the United States. Dievs ir runājis uz mani īpaši arī par manu kalpošanu Amerikā. And how often we get too busy to pray. Un cik bieži mēs kļūstam pārāk aizņemti, lai lūgtu Dievu. And yet that's where the power for our ministry is. Bet īstenībā tieši no turienes jau nāk spēks mūsu kalpošanai. And so we want to share that with you all. Tādēļ mēs gribam tajā dalīties kopā ar jums. And we don't have any kind of a schedule at this point. Šajā reizē vēl mums nav pilnīgi nekāds tāds grafiks. But we want to be available. If you have a need, we want to pray with you. Mēs gribam būt pieejami, jo jums ir kāda vajadzība un jūs vēlētos kopā ar mums lūgt par to. If you're in a ministry and you just want us to pray with you, we want to do that. Vai jūs esat kādā kalpošanā, gribat ar mums kopā lūgt, mēs esam gatavi to darīt. And maybe you have a family member or a neighbor that doesn't know the Lord, and we will come and pray with you and them. Vai varbūt jums ir kāds kaimiņš vai kāds pazīstams, kurš nepazīst Jēzu, un jūs vēlētos, lai mēs pie viņa aizietu kopā ar jums un viņu lūdzam Dievu, mēs to esam gatavi darīt. So we're just trusting God to lead us in His peace. Mēs uzticamies, ka Dievs mūs vadīs. Tas kungs ir mans gars. Translate that. Every time I've been stressed or discouraged, Katru reizi, kad man ir
tas nervu sasprindzinājums, vai ka es esmu zaudējis drosmi, I go to my shepherd es eju pie sava gana, and I say, restore my soul. un es saku, atjauno manu dvēseli, And he has never failed me yet. un viņš nekad vēl nav mani pievīlis.